Čau! Čau! Sveiciens svētkos visiem makšķerniekiem! Esam atbraukuši uz Lielupi. Šodien mēģināsim ķert tīru līdaku. Ķersim? Lielu līdaku. Lielu līdaku. Un braucam iekšā. Pirmo reizi ūdenī motorī. Uz sesto reizi pieliec. Ko sezonas pirmā līdaka ir, to vajag atzīmēt. Apslacīt. Oh, nu cerams būs vēl. Garšīgs. Nē. Nu tā, uz ūdens esam kaut kādus gandrīz 4 stundas, mēģinam gan mazus mānekļus pierastus, gan lielus, pat šitik lielus. Un pagaidām sākumā bija šādu vobleru un kolēģim uz šūpiņu, un vairāk mums nav arī ne piesitiena. Tagad brauksim tur, kur bišķi dziļumi lielāki, te pa seklumiem neko nevar atrast. Skatīsimies, meklēsim. Sezonas atklāšanas celpi beidzam, nu, meklējām diezgan dūšīgi, darījām, ko varējām, bet līdakām šodien mutis bija ciet. Par laimi pašā sākumā izdevās tikt pie mēra, tā ka tukšām rokām arī neesam. Bet nu tā, diezgan švaki, bet nu toties bija interesanti vispār, jā. Visādi piedzīvojumi, kā vienmēr bija. Nu, sezonas turpinājums gan jau būs veiksmīgāks. Tā, līdz nākamajai reizei.